iztēlojies pasauli, kur valda skaistums un estētika. Iztēlojies, ka tehnika var pārvērst tavu dzīvi. Ka ideāla matiņu likvidēšanas metode ādu var padarīt maigu un gludu. Ja to visu varētu paveikt ar modernu tehniku, pavērtos jauna nākotne. Šai nākotnē matiņu likvidēšana būtu patīkama. Ar nevainojamiem rezultātiem. Bez ierobežojumiem. Ar apziņu, ka drošība vienmēr ir pirmajā vietā. Mēs, Alma Lāzeros, veidojam šādu nākotni. Esam radījuši revolucionāru SHR tehnoloģiju, pasaules progresīvāko metodi apmatojuma likvidēšanai ar lāzeru. Ar klīniski pierādītiem rezultātiem. Mūsu piedāvātā nākotne ir vēsāka, vieglāka un gludāka. Nesāpīgi un bez blaknēm. Šī nākotne jau ir klāt. Soprano Ice – efektīvākā apmatojuma likvidēšanas metode pasaulē. Izbaudi brīvības sajūtu ar Soprano Ice tehnoloģiju Veselības centra 4 filiālē Wellslim Centers. Soprano Ice – lāzerepilācijas zelta laureāts tagad arī Latvijā.